Tikmēr Ukrainas spēki agri no rīta nogremdējuši Krievijas Melnās jūras lielo desantu kuģi Cezar Kuņikov, tā vēsta Ukrainas armijas ģenerālštābs. Uzbrukumā izmantoti vairāki jūras triecienu droni. Krievijas kuģis iznīcināts Krimas piekrastē. Ukrainas aizsardzības ministrijas galvenā izlūkošanas pārvalde pārtvērusi Krievijas spēku radiosakarus, kuros apstiprināta kuģa iznīcināšana. Kuģim vairāk kārt trāpīts vienā no bortiem un tas strauji nogrimis. Uz klāja varēja atrasties līdz 87 apkalpes locekļiem, taču pēc galvenās izlūkošanas pārvaldes ziņām glābšanas operācija nav bijusi veiksmīga un lielākā daļa apkalpes gājusi bojā. Kuģis piedalījies kaujas operācijās Ukrainā, kā arī karos Gruzijā un Sīrijā.